Re, viss ēters ir te! Turpinās sagatavošanās darbi Ukrainas bēgļu uzņemšanai pašvaldībās. Latvijas pašvaldību savienība norāda pašlaik Latvijā garantētas vismaz 7000 gultas vietu Ukrainas cilvēkiem, kas bijuši spiest pamest savas mājas. Iesaistījušās pilnīgi visas pašvaldības un turpinās sagatavošanās darbi plašai bēgļu uzņemšanai. Zvana informāciju dod arī privātie. Pašvaldības ir gatavs, protams, iesaistīties ne tikai ar izmitināšanu. Pašvaldības daudz vēlās jau šodien un gatavs palīdzēt atvest šos cilvēkus. Faktiski ir tiešām aktivitāte nāk no visām pusēm. Informācija tikai šobrīd tiek apkopota. Jau pašvaldības ir, tikai pašvaldības viena ir jau ap 7000 parādījuši, ka var uzņemt šos cilvēkus. Mēs runājam arī, ka ekonomikas ministrija, kas strādā ar uzņēmējiem, ar viesnīcām, lai atrisinātu šo jautājumu nekavējoties. Bet būtiski arī ne tikai tūlīt atrisināt, būtiski arī domāt tālāk, kas notiks, ka šie cilvēki būs šeit. Tas nozīmē, kas notiks ar izglītību, kas notiks tālāk ar pirmskolas izglītību, kas notiks ar pabalstu sistēmu. Droši vien būs papildus finansējums nepieciešams, bet tas jārisina paralēli. Un šobrīd galvenais ir nodrošināt, atrisināt